Mailigan, klausies, es nevaru pārdzīvot to, ka es visu laiku saku Mailigan, bet tas nav pareizi. Manuprāt, ir, es saku Mailigan, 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 tas ir tā kā angliski, sakot, saku Mailigan, un latviski ir, kā kuram labāk patīk, man Mailigan, Mailigan. Jā. Es palieku pie Mailigan parasti. No, labi, tad tu esi kas šajā te kompānijā? Vai? Es saku Mailigan, klienta, oficiālais nosaukums Mailigan pārdošanas vadītājs, bet tad ir arī variants kā klienta veiksmes menedžers, Mailigan čempions. Un galvenais mans uzdevums ir parūpēties to, ka jaunais klients, kas nāk pie mums, un viņš saka, man nav vispār datubāzes, un es gribu kaut ko sākt darīt ar e-pastiem. Man ir datubāze, es gribu kaut ko uzlabot, tad mēs nākam runāt, viņš nāk runāt ar mani vispirms, un tad mēs atrodam risinājumu. Un tālākais uzdevums kā veiksmes menedžerim ir gādāt, lai klients ir priecīgs, sasniedz savus rezultātus, ko viņš vēlas. Un... Veiksmes menedžers, vot to es saprotu. Vot tas ir, tas ir darbs. Bet labi, nu par to stāstīšanu, un nu, tad caur ēpastiem tas notiek. Jā. Un kāpēc caur ēpastiem? Nu, kas tas mēs redzējām tagad arī, ka daudz dažādi kanāli. Kāpēc e-pasts, nu ar ko tas tāds? Bet visās prezentācijās e-pasts bija kā viens no kanāliem. Bija viens ko... no, jā. Jā. Es nesaku, ka nebija. Manuprāt, jā. Bija. Tā kā viņš joprojām te ir. Cilvēki lasa, manuprāt, liela daļa no klātesošajiem, manuprāt, pat ir savu e-pastu uzaicinājumu ieradušies, cik es esmu runājis. Nu, jā, mums bija divi kanāli šoreiz. E-pasts joprojām laiks iet, bet tas ir viens no efektīvākajiem veidiem, kā tu vari personīgi tieši tevi, Juri, uzrunāt. Tu iztaisi Facebookā reklāmu. Mēs izmantojam jūsu sistēmu. Jā. Nu, mēs esam absolūti sajūsmā par to. Jā, un tas ir tieši tas, ja es veidoju, teiksim, Facebookā reklāmu, es nevaru tik precīzi nopersonalizēt tev, kad Juris šis piedāvājums ir tev, vai aizsūtīt kaut ko, ka es zinu, ka tas ir tieši tev aktuāls. Līdz ar to e-pasts, tas ir fantastisks nu, veids, kā joprojām. Viņa ka tu tur vari nopirkt to reklāmas vietu, un tad viņa zina, sako tev, tu vienreiz apstījies sludinājumu par kaut kādu kaut ko, un tad tev tas čemodāns sako visu laiku līdzi, un tev ir tā kā, fuck, pat pasaka ilgi kaut ko, man, jā. Un... Jā, un cik ilgi tas man sakos līdzi, un tev tikai es jā. Negribu vairāk, un e-pastam tu vismaz vari uzrakstīt, es negribu tev vairāk vai kaut ko. Jā, ne, man jā. Patika. Nu, labi, nu... Nu, kas vēl būtu jāzina par šo e-pasta komunikāciju? Neuzbāsties. Jā, absolūti. Uzvedies, runā ar klientu tā, kā tu gribi, lai ar tevi runā kāds dzīvē. Neuzbāsies, nerunā jā. Lieku. Jā, ja cilvēks saņem e-pastu un viņš domā, kāpēc man kaut kas tāds ir atnācis, tad tu vari spogulī paskatīties, kas ir vainīgs pie tā, ka tāds e-pasts viņam ir aizgājis. Nu, ne tieši tu, bet... jūs ar klientiem un, tas ir ikdienā strādājat arī ar šādiem jautājumiem? Nu, kas, ir klienti, kuri ir tādi self-aware, ka viņi saka, ok, mums ir šāda problēma, klienti uzdod savu, ja? Viņiem ir, viņi zina, ka viņiem problēma ir tāda, ka viņu e-pastu, teiksim, nelasa tik daudz procentu, cik gribētu. Optimāls variants ir, nu, statistiskajiem 25-30%, nu, pat 20 jau ir labi. Procentu no tiem, ko jūs aizsūtat, viņi atver. Un ja viņi neatver vai neklikšķina uz tā, to nedara to, ko jūs gribat, lai viņš izdara e-pastā, tad ir jāmeklē problēma. Un visbiežāk tas ir tas, kad nav relevants saturs. Zini, kas ir interesanti. Mums, piemēram, atšķirās tas open rate, jā, vai kā mums saucās, mums atšķirās atkarībā no projektiem. Tātad no produkta. Jā. Tāpēc, ka ir cilvēki, kuri kaut kam iesaistās vairāk, kaut kamī mazāk, ja vispār ir tāds vārds kaut kamī. Ja? kaut kamā. Kaut kamā. Jā. Nu, tieši tā, jo cilvēkiem ir dažādas intereses. Tev visiem klientiem nav visi tādi patrioti, ka viņi nāks uz visām Bīsmarta konferencēm, visām tēmām, kas viņi trāk. Būs tāpēc, tādi. Ka viņus neinteresēs pārējās. Viņus un tāpēc tev ir būtiski, ka e-pasta izsūtītājiem, lai viņu, nu, nenogurdinātu ar ziņām, kas viņam nav relevants, piefiksētu, viņš bija viņam interesē šī tēma, viņš ir šajā nozarē, un tad jau, nu, tad viņam sūta relevants ziņas. Kā ir ar automatizāciju, kā tur viss notiek? O, to es izstāstīšu šodien. Ā, tu stāstīsi vēlāk? O, jā. Okay, viss, skaidrs, nu tad pie tā mēs arī apstājāmies, Gina, paldies tev liels par uznākšanu uz šī steidža, un nu, tagad tu vari doties, acīm redzot, un tad tiekamies pēcpusdienā. Iestiprināties, jā. Tiekamies pēc 10 minūtēm. 10 minūtēm, jā. Paldies. Davai.